Latloto pirmais skaitlis ir 19. Otrais 27. Trešais 30. Ceturtais 15. Un piektais 33. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 15, 19, 27, 30 un 33. Savukārt, ja būsiet izdarījis atzīmi papildu spēlē Jokers, tad jūs varat pretendēt uz 150 tūkstošiem eiro. Papildu spēles Jokers pirmais cipars 9, otrais 7, trešais 3, ceturtais 0, piektais 6, un sestais, kas ir arī uzkrājuma plus papildu skaidlis 7. Papildu spēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 9730 67. Bet, ja paveiksies papildu spēlē Jokers 7, tad jūsu laimests var sasniegt 750 tūkstošus eiro. Papildu spēles Jokers 7 pirmais cipars 1, otrais 2, trešais 3, ceturtais 2, piektais 7, sestais 8 un septītais 1. Papildu spēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kuponu numura cipari 123 27 8 1. Un tagad laiks noskaidrot, kā šovakar veicies Latloto spēlētājiem. Šeit jūs redzat Latloto izlozes rezultātus. Un nākamās nedēļas Latloto uzkrājumus. Laiks noskaidrot, kuram šodien paveiksies papildu spēlē Jokera laimes rats. Lai piedalītos šajā papildu spēlē, jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kas sastāv no nelaimējušā momentlotarī biļetēm. Vienas karnevāla, vienas bagātības salas un vienas momentloto biļetes un arī vienas nelaimējušas skaitļu izlozes kvīts pēc jūsu izvēles. Latloto 5 no 35, Keno, Vikingloto vai Euro Jackpot ar atzīmi par dalību papildu spēlē Jokers. Kvīts kopējā vērtībā ar papildu spēle Jokers jābūt nemaz mazākai par 3 eiro, un vērš jūs uzmanību uz to, ka sākot ar nākamo izlozi, tiks pieņemtas tās kvītis, kas iegādātas ne agrākā 2016. gada augustā. Šovakar mums ir iesūtīti 1249 komplekti, un tūlīt pat noskaidrošu vienu veiksmīgu, kurš pretendēs uz naudas laimestu sākot no 300 līdz pat 8000 eiro. Un laimīgā komplekta īpašnieks ir... Anna Pastare. Un laiks noskaidrot, kāds ir Annas laimes šovakar. Un tas ir 8000 eiro. Un tas ir Jokera laimes rata lielākais iespējamais laimests. Tas šovakar arī ir viss, lai jums veiksme it visā, ko darāt. Uz tikšanos, atā!